Можем послушать, сейчас мы направляемся в город Терно. Счет время прибытия, если все хорошо, примерно через 3 часа. Там будет очень коротенькая 5 минут остановочка для высадки пассажиров. На первом этаже в нашем автобусе находится напротив второй входной двери туалетная комната. Пожалуйста, не бросайте салфетки, посторонние предметы, бумага и прочие химические туалеты. Там для этого специальная урна. Также мусорные баки есть на втором, на первом этажах. Под каждым сиденьем установлены розетки напряжением 220 вольт для зарядки и подзарядки мобильных устройств. И перед вами мониторы. Если кому-то нужны наушники, своих нет для этого дела, можете мне их приобрести стоимость 1 евро. Всем желаю хорошей дороги, спасибо. Jūsu ērtībām autobusā ir pieejamas elektriskās rodzetes, ķīmiskā tualete, internets un planšetes. Lūdzam jūs saglabāt tīrību autobusu salānā un ievērot ķīmiskās tualetes lietošanas kārtību. Lai tualetes telpa darbotos visu braucienu laiku, lūdzu nemetiet tualetes podās salvetes, bet izmantojiet šim nolūkam paredzētās urnas. Ķīmiskā tualete pieejama visa brauciena laikā, izņemot pieturvietās. Cienījami pasažieri, autobusu salonā un tualetes telpā ir kategoriski aizliegts smēķēt un lietot alkoholiskos dzērienus. Jūsu sēdvietām pretī atrodas planšetes, kur var skatīties filmas, klausīties mūziku, grāmatas un spēlēt spēles. To var darīt, izmantojot austiņas. Ja jums nav savas, jūs tās varat iegādāties pie autobusa vadītāja par 1 eiro. Lūgums brauciena laikā piesprādzējieties ar drošības ostu un brauciena laikā pārvietojoties pa salonu esiet uzmanīgi. Tā kā mūsu autobuss ievēro noteiktu kustības grafiku, pieturvietās lūgums nekavēt autobusa attiešanas laiku. Paldies par uzmanību, vēlam jums patīkamu braucienu! For your convenience, the bus has electrical outlets, a chemical toilet, internet and tablets. We ask you to keep order inside the bus and follow the rules of using the chemical toilet. We kindly ask you not to throw napkins in the toilet. Use the bins provided for this purpose. A chemical toilet is available throughout the trip except for stops. Dear passengers, smoking and drinking alcohol is strictly prohibited inside the bus and the toilet room. Opposite your seats are tablets where you can watch movies, listen to music and books, and play games. This can be done using headphones. If you don't have your own, you can buy them from the driver for 1 euro. Please fasten your seatbelts while traveling and move carefully in the bus during the journey. Since our bus follows the shuttle, please do not be late for departure during the stops. Dear passengers, thank you for your attention. Have a nice trip. Mugavaks reisimiseks on bussis olemas pistikud iga istmepaari juures, WC, internet ning multimeediaseade. WC-d on võimalik kasutada kogu reisi vältel. Palume kõikidel reisijatel hoida bussis puhtust ning kasutada tualetis vaid ette nähtud prügikaste, salvrätikute ning paperi äraviskamiseks. Suitsetamine ning alkoholsed jookide tarbimine meie bussi vardal on rangelt keelatud. Istme seljatugedest on võimalik leida individuaalsed multimeediaseadmed, kus saate mugavalt vaatada filme, kuulata muusikat ning mängida meelelahutuslikke mänge. Palume teil ühendada heli kuulemiseks kõrvaklapi. Juhul, kui teil ei ole isiklikke kõrvaklappe, saate need soetada 1 eurose maksumuse eest meie bussijuhilt. Palume bussijuhti sõidu ajal mitte segada. Tulenevalt sõidugraafikust palume saabuda bussi väljumistele kõige aegselt. Tänamme teid ning soovime teile kena reisi. Уважаемые пассажиры, через